Latvijā pirmo reizi izstrādātas fizisko aktivitāšu rekomendācijas tieši vēža pacientiem. Tās tagad tiks izvietotas slimnīcu onkoloģijas nodaļās. Kā uzsver ārsti, onkoloģijas pacientiem visgrūtāk ir saņemties sākt sportot. Taču pēc tam ieguvumi veselības nostiprināšanai ir neatsverami. Un plašāk Vitāna Strate. Paula Stradiņa slimnīcas onkoloģijas klīnika ir pirmā, kur darbinieki izlīmē pavisam svaigi izdrukātus plakātus ar fizisko aktivitāšu ieteikumiem pacientiem, kam diagnosticēts vēzis. Šo tematu doktora disertācijā plašāk pētīs ergoterapeits Rudolfs Cešeiko. Viss sākās ar 6 minūšu iesildīšanās procesu, kur laikā cilvēks ir izvērtējis savu pašsajūtu un saprot, vai šodien varēšu turpināt fiziskās aktivitātes, vai tomēr pašsajūta man īsti šodien neatļauj. Es varu arī šodien viņas neturpināt. Lielākoties 95% gadījumu cilvēki jūtās ļoti labi pēc iesildīšanās fāzes, un tālāk mēs turpinām ar mērtiecīgāku pastaigu. Der arī 20 minūšu garas pastaigas ikdienu. Vēl svarīgi ir spēka treniņi, ko var veikt arī mājas apstākļos, piemēram, vingrinājumi ar hantelēm vai pietupieni. Grūtākais pēc ķīmijterapijas ir saņemties un izkustēties, jo blaknes ir dažādas. Mēs mudinām varbūt to pirmo mirkli atpūsties, bet kolīdz vairāk spēka, tā iet ārā, nesēdēt mājās, negulēt gultā, bet tieši iet kustēties, kaut vai staigāt. Tie cilvēki, kuri terapijas laikā ir aktīvi, sporto, nojo, skrien, brauc ar riteni, ka tiem kaut kā tā terapija panesamība ir labāka. Viņiem ātrāk atjaunojas analīzes, viņiem ir vieglāk izturēt terapiju un viņi ātrāk atgriežas vai ikdienas praksē. Tāpat mazinās depresijas riski, stiprinās imunitātes sistēma. Bez onkoloģijas klīnikas jau tuvākajā laikā šīs pašas rekomendācijas plānots izvietot arī Austrumu slimnīcas onkoloģijas centrā, kā arī nosūtīt uz reģionālajām slimnīcām, lai uzrunātu pēc iespējas vairāk pacientu. Papildus 10. jūnijā cilvēki ar onkoloģisku diagnozi aicināti uz fizisko aktivitāšu nodarbību Rīgā pie Māras Dīķa. Vitāns Strativans Milovs, Latvijas televīzija.